Vairumam bērnu septembris iesācies ar skolas zvanu un ierasto skolas vidi klases biedru vidū, taču teju 100 Latvijas bērni ik gadu izglītojas mājas apstākļos, mājmācībā jeb ģimenes mācībā. Iemesli tam var būt dažādi – veselības stāvoklis, vecāku bažas par bērnu psiholoģisko gatavību vai vēlmi piedāvāt alternatīvu izglītības veidu. Dzīves ceļā mēs esam sapazinušies ar vairākām mājmācības ģimenēm, kas arī ir mums kā iedrošinājums un kā balsts. Kas nav tikai Madonas novadā, bet tas arī ir gan Kuldīgā, Rīgā, Valmierā. Šobrīd tas ir mūsu ceļa sākums, un šobrīd es saskatu tikai plusus. Jā. Piemēram, kā man kā tētim, ja es kaut kur savu ģimeni gribu paņemt līdzi, uz kādām no valsts, piemēram, uz Ameriku, tad mēs varam visu kopā izbraukt, ir kurā brīdī. Bet kāda ir sabiedrības attieksme, ja zin, ka jūsu bērns skolā neiet ierastajā, tradicionālajā skolā? Dažāda. Mums apkārt gan vecāki, gan ģimenes locekļi lielākoties ir atbalstoši. Protams, pirmais jautājums ir socializēšanās, bet socializēšanās notiek jebkurā ģimenē, jebkuru kontaktu arī šeit. Ja mēs ceļojam, tad mēs socializējamies vēl vairāk socializējamies nekā ka tikai, ka viņš ir skolā. Vecāki vēlas bieži, lai ir personīgāk vairāk saskarsme ar saviem bērniem. Tas ir viens no būtiskākajiem pamatelementiem. Skološanā ir bieži svarīga arī ļoti personiska saskarsme, un diemžēl viņas var būt par maz, ja ir ļoti liela masa ar skolēnu un viens pedagogs, un tad respektīvi pedagogam ir daudz mazāk iespējas izveidot tādu ciešāku saskari ar bērnu. Šobrīd Latvijā aktīvi darbojas ģimeņu skola apvienība, kas pulcē vairāk kā 100 mājmācības piekritējus dažādās Latvijas vietās. Tie ir vecāki, kuri māca vai plāno mācīt savus bērnus mājās. Tā ir būtībā visas ģimenes skola, kurā mācās ne tikai bērni, bet arī vecāki. Un tā ir tāda kopīga izaugsme. Manuprāt, tas ir ļoti svarīgi, jo vecāki, kur izvēlas šo ceļu, viņiem tad ir iespēja, viņi arī cenšas pēc iespējas vairāk tātad laiku pavadīt kopā ar saviem bērniem, un viņiem ir tātad ne tikai kopīga mācīšanās, bet kopīga arī tāda dzīves skola, un bērni redz savu vecāku piemēru, viņu personību, teiksim, arī viņu nodarbošanos, viņu kaut kādas personīgās izaugsmes arī ikdienā. Viens no mājmācības arī mērķiem ir bērnu vedināt uz to, lai viņš ir patstāvīgāks un atbildīgāks, nevis ka viņam ir kaut kāda tikai autoritāte, kas pasaka priekšā, kas ir jādara. Tas ir viens. Un runājot par socializēšanos, tas ir laikam visiem mājmācību vecākiem visapnicīgākais jautājums, tāpēc, ka tas ir mīns īstenībā socializēšanos, jo viņi atrodas sabiedrībā, neviens viņus neizolē no sabiedrības, un pie tam dabā jūs neredzēsiet darba vietās, piemēram, savās vai citur, kad būtu segregācija pēc vecuma. Šobrīd mājmācības ģimenes aktivizējušās arī Madonas pusē. Jau aizvadīta 3 dienu nometne, turpmāk plānotas regulāras lekcijas, semināru nodarbības, piesaistot lektorus un ģimenes ar pieredzi. Kaus ar mājmācības atbalstītāju skolas sistēma lauž bērnus, mēģinot ielikt šauros stereotipu rāmjos, bet izglītība programma neatbilst mūsdienu prasībām, jo ir pārblīvēta ar nevajadzīgu informāciju, tāpat laikā ierobežojot iespēju plašāk lūkoties pasaulē. Viens no svarīgiem elementiem ir tas, ka bērnam ir entuziasmas un tāda dzirksts, kuru bērnā jāmāk saglabāt. Un bieži daudz intereses un savu vietu bērns arī nespēja atrast dzīvē ar laiku, tāpēc, ka viņam visu laiku piedāvā pieaugušie, izdomājot, ko viņam vajag. Un pēc tam, kad viņš visu laiku darīs to, kas viņu nav interesējis, un pēc tam prasa, ko tu gribi darīt dzīvē, viņš bieži tā kā, nu nezinu, kādu jomu izvēlēties. Jāmāk kaut kā dabiski redzēt, kādas vēlmes un intereses bērnā attīstās un stiprināt viņus. Likumdošana paredz, ka mājmācībā izglītojamie bērni ir piesaistīti kādai konkrētai izglītības iestādei, kas ģimeni mācību procesā konsultē, atbalsta un sadarbojas. Ja viss tas mājmācības process rit pietiekami labi un raiti, tad bērns to skolu apmeklē tikai dažas reizītes gadā. Un uz šo skolu, protams, par bērnu vecāki nesaņem finansējumu, kas ir paredzēts no valsts katra bērna apmācīšanai, bet to naudiņu pārskaita tai skolai, kurā bērns ir pierakstīts. Un bērnam ir jānokārto noteiktie valsts eksāmeni pēc
trešās un sestās klases. Mājmācība ir ļoti liela atbildība tieši no vecāku, no ģimenes puses. Izglītības nodeļā mēs raugamies pozitīvi, un, protams, tam ir jāatbilst šobrīd tai kārtībai, kāda tā ir noteikta. Un šeit tas ir tas klupšanas akmens, vai to var vecāki izdarīt, lai tas nav varbūt tikai tāda iegriba un varbūt kaut kādā brīdī tāda ārēja forma patiešām, lai tur pamatā tiek domāts par bērnu, ka tas ir vislabākais un visveiksmīgākais risinājums viņam. Šobrīd mājmācība Latvijā tiek īstenot līdz 6. klasē, taču ar ģimenes ārsta izziņa iespējama tās turpināšana, kā arī izvēle par labu tālmācībai tepat Latvijā vai ārzemēs. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.